Skaistumkopšanas salonā House of Hair Mārupē dzimst prieks un radošums. Friziera amata smalkumus tur apgūst topošie profesionāļi. Līdz 2023. Gadam ar Eiropas sociālā fonda atbalstu vairāk nekā 14 tūkstoši profesionālo skolu audzēkņu zināšanas papildinās ar praktisko pieredzi darba vidē. Protams, skolā mums iemāca pašu pamatu, bet salonā ir svētīgākais, jo šeit es sastopies ar klientiem un ar visu pašu svarīgāko darbu, kā arī prakses vadītājs ļoti ideāli ienāca mums visu, kas ir saistīts ar vizienu jomu. Latvijas darba devēju konfederācijas īstenotais Eiropas Savienības fondu projekts piedāvā profesionālo skolu audzēkņiem apgūt praktiskās iemaņas un novērtēt darba ikdienu, lai saprastu, vai izdarīta pareizā izvēle. Savukārt skolas pēc darba devēju un audzēkņu atsauksmēm var novērtēt izglītības programmas atbilstību darba tirgus prasībām. Es iesaku visiem darba devējiem iesaistīties programmā, ņemt jaunos studentus apmācībām, jo tieši jums ir tā iespēja izaudzināt to sev vēlamo darbinieku. Uzņēmēji, piesakies Latvijas darba devēju konfederācijā.